Vai tev ir kāda doma, ko tu varētu izdarīt, ja sākot no šī mirkļa, pulkstens rāda 12.18, līdz pulkstens 13. mēs saņemsim ziedojumu, kurš būs 200 vai vairāk eiro lielumā. Es ļaušu jums nokrāsot man rozā matus šeit pats studijā uz vietas. Manā doma ielā nav iediktas laternas. Tur cilvēki nestaigā. Mums pus kilometra attālumā dzīvo viena mamma un otra. Un tā mēs pie vienas mammas no sākuma ieēdam, tāpēc tam uz otru māju aizšauju. Ienāk Džeks ar Giču. Un kāds ir viņa uzdevums? Viņa uzdevums ir visiem uzlabot garastāvokli. Pastāsti, ko vēlētos tu uz vienu dienu, ja varētu iemīlēt kādu vai pazemot, aizmirst mani vai nepiedot. Es noteikti pateikšu kādam, ka es viņu mīlu šodien, jo par rītdienu mēs nezinām, tāpēc ir ļoti svarīgi dzīvot šodienai. What's going on? Tālāk vēl par debesī. Tur, kur vairs... Nav noslēpums, ka tev arī reiz bija dzīvē jāpieceļas no smaga kritiena. Kā tas bija un kā tev psiholoģiski izdevās to izdarīt? Nu, ja godīgi, tad tiešām... Ar draugu, ar sabiedrības palīdzību, tas izdodas viegli. Sauri mākoņi grēdam, neviena nemanīs, pret rītu mēnesis, tik bals kā krīts. Mēs visi, kas izņēma cauri ārstēšanai, kur ir ļoti nopietni, viņi ir ļoti smagi. Mēs zaudējam matus, ķermeņa daļas un psiholoģiski ļoti smagi un tā. Un tad, kad tu tam esi izgājis cauri, tu esi pilnīgi bez spēka un tev vajag kaut kādus spēka vārdus, tev vajag kaut kādu cerību, tev vajag rīkus, kā tālāk dzīvot. Un mēs zinām, ka ārsti ļoti aizņemt un tas nav, to nevar vienā stundā izstāstīt, kā tev tālāk dzīvot, kā justies, ko darīt, ko nedarīt. Bet nometne ir tā vieta, kur pirmkārt mēs satiekam līdzīgus. Mēs bez vārdiem saprotamies, kas ir kas, pusplikām galvām, ļoti, ļoti daudz to dara tūlīt pēc ārstēšanas. Un tad tur ir ārstu komanda, ārstu un speciālistu komanda, kas iedod pilnīgi visu, kas turpmāk dzīvē būs nepieciešams. Iepriekšējo reizi mēs redzējām 62, 8, 4, 1, un tas bija pirms 24 stundām. Un tagad ir laiks noskaidrot, kas ir mainījies pa šo laiku. Jā. Milzīgs paldies Juventus, milzīgs paldies ikvienam, kurš ziedos par šo dziesmu. Mans zirgs. Vismaz reizi gadā labdarības var donādot 5. Paldies. Dzīvo šodien, palīdz šodien. Piedalies labdarības maratonā Dod 5.